Ir. Šonedēļ filmu turpina baiso stāstu likteņi. Šoreiz gan citi, ja pareizāk laikam būtu teikt citas paskatīs. Smags traumas guvis kā 14 gadu veca meitene, arī viņi sadurst ar nāzi. Plašāk stāsta. Ko tu tur dari? Tu esi rotājums. Otro Ziemassvētku svinēšanu kārtējo asiņaino konfliktu noslēguši pusauģi. No tirdzniecības centra Rīga Plaza teritorijas bērnu slimnīcā nogādāta kāda 14 gadus jauna meitene ar durtu brūci vēderā. Neatliekamās palīdzības brigāde tiešām sastapā uztraukušos meiteni, kura nevarētu stāstīt par notikušu apstākļiem, bet paziņoja, ka viņai durtu brūci vēderā un arī sevi izskatījās pēc sitienu pēdām sejā. Apskatot nopietnāk, neatliekamās palīdzības brigāde konstatēja, ka šī tāda situācija pacienti būtu hospitalizējami, bet šajā reizē meitenei paveicās. Visas tās traumas nebija tik ļoti nopietnas, lai apdraudētu dzīvību. Arī bērnu slimnīcas darbinieki šodien apstiprināja durtā brūce bijusi sekla, un meitene tuvākajā laikā varēs doties mājās. Mums zināms, ka tieši mediķiem stāstījusi pasakas, it kā sadūrusies pati, neuzmanīgi rīkojoties ar kabatā esošu nazi, taču vēlāk likumsargiem it kā nosaukusi savu pāri darītāju vārdu. Iespējams, ka notikušajā vainojuma kāda viņas draugi.